Re! Viss ēters ir te! Ceturtajā studijā jau jums esam stāstījuši par situāciju Latvijas patversmēs, kur pat laban trūkst brīvu vietu jauniem dzīvniekiem. Tāpēc mūs interesēja ārvalstu pieredze. Vai arī tur klaiņojoši kaķi un suņi ir problēma? Te neklaiņo, suņi neklaiņo uz ielām, suņus neredz vispār. Brēmenē kaķus es arī neesmu redzējusi klaiņojot. Šeit mums pagalmā ir pāris kaķi, kuri staigā, jo viņi šeit dzīvo. Ja? Indra Vācijā dzīvo jau 12 gadus. Šur pieradusies kopā ar suni un diviem kaķiem. Tagad viņas dzīves neatņemama sastāvdaļa ir suņu meitene Kimi, kas ir reģistrēta, un Indra par sunīti maksā igadējo nodokli 150 eiro apmērā. Atšķirībā no Latvijas daļā Vācijas katram suņa īpašniekam ir jāiegūst suņa turēšanas tiesības. Izstāstīt visas par suni, sākot ar to, kā viņi tiek ieņemti, kā viņi tiek cik ilgi un kā iznēsāti, kad sākās sunei meklēšanās, kad tad tiek paskaidrotas situācijas un ar attēliem izstāstīts, lai tu varētu orientēties, kad suns ir dusmīgs, kad ir priecīgs, kad ir uztraukts, nu teiksim, kad viņš tikai nogaida, ja, lai varētu lasīt šo dzīvnieku. Bez šīm teorētiskajām un praktiskajām mācībām piereģistrēt suni nav iespējams. Ja man viņš nebūs reģistrēts, tad attiecīgi viņi ievāks pilnu informāciju par mani un par manu dzīvnieku un cik ilgi viņš man jau ir, un tad iekasēs nodokli par suņa turēšanu, ne tikai par šo laika posmu, teiksim, mēnesi vai konkrēto dienu, vai viņi iekasēs par laiku, kuru viņi spēs uzrādīt kā turēšanas laiku, ja? Un ar procentiem, protams. Vācijā, tāpat kā Latvijā, pastāv dzīvnieku patvērsmes, stāsta Indra. Tās tiek uzturētas no ziedotāju līdzekļiem. Indra jau gadiem ilgi katru mēnesi tieši 1 eiro iemaksā kādas konkrētas patvērsmes kontā. Ziedotāju ir daudz. Dzīvnieki šajās patvērsmēs ir mūža maizē, viņus neiemidzina. Milzīgs skaits kucēnu tajās nonāk nelegālo pavairotāju dēļ, kuri suņus piegādā Austrum Eiropas tirgumu, uzsver Indra. Lai no patvērsmes paņemtu dzīvnieku, tā ir ļoti nopietna darīšana, un tas ir arī naudas jautājums, ja? Jo ir jāsamaksā tas obligātais atlīdzības nodoklis vai labturēšanas nodoklis, un tas ir, ja nemaldos, 300 eiro. Viņi noteikti izskatīs un dos priekšroku tiem īpašniekiem, kuriem ir privātā māja ar dārzu. Jā, viņi pievērsīs uzmanību, cik vecs, kāds ģimenes stāvoklis, materiālie, nu kādi ienākumi, viss tas tiek izskatīts. Tikmēr Norvēģijā Evitas ģimenē aug divi lielizmēru suņi. Sievietes stāst, ka Norvēģijā ir tik stingri labturības noteikumi dzīvniekiem, ka neviens neriskē tos pārkāpt. Tā kā Latvijā tos suņus pa labu, pa kreisi visiem dod, un pēc tam viņus izmet, un pēc tam viņus sit, un pēc tam viņus tur pie ķēdēm, un vēl uz kaut ko, nu tas ir bišķiņi, nu tas ir drausmīgi. Ja tāda baigā bezatbildība, man liekas, Latvijā, jo es domāju, ka šeit noteikti, ja tu nu, tā kā izdari pāri vai ko, es noteikti domāju, ka viņiem noteikti kaut kāda baigies sodi, jo nu, šeit pa visu ir. Norvēģiem tā, ja rakstīts grāmatā ir tā, tad ir tā. Nu, tur nav atkāpes no normas. Viņiem ir ļoti maz šķirnes, ko tu vari nopirkt. Pat, piemēram, Latvijā tu vari, man liekas, nopirkt jebkuru iespējamo suni, kurš ir, nav aizliegts, ja? Šeit ir ļoti maz šķirnes, un pārsvarā viņiem ir tie tā kā mednieku šķirnes suņi, jo viņi paši daudz iet medībās, mežos un kalnos. Norvēģijā atšķirībā no Vācijas par mājdzīvnieku nav jāmaksā nodokļi. Toties šeit veterinārā ārsta pakalpojumi esot ļoti dārgi, tāpēc Evita tālredzīgi saviem suņiem iegādājusies veselības apdrošināšanu. Tā ir kaut kāda tāda noteikuma, ka tu EPV ārste, ja? Suņu meitenes, piemēram, sterilizēt nevar. Puišus atsevišķos gadījumos, bet viņiem ir tā kā tikai ķīmiskā kastrācija. Piemēram, kaķus tu vari sterilizēt, suņus nedrīkst, tas ir aizliegts likumu. Ja nu vienīgi, piemēram, tai suņu meitene ir kaut kāds veselības problēmas. Un, piemēram, ja mans suns, nezinu, uz ielas vai kaut kur satiekoties, sakošu citu suni, nevienam neinteresē, kā tur kas notika, un varbūt tas otrs suns bija bez siksnas,
ja tas otrs saimnieks uzraksta tā kā iesniegumu policijā, man suni var nošpricēt. Un tā ir ļoti tādi, ļoti stingri likumi vispār par visu to. Uz ielām neklaiņo ne suņi, ne kaķi, pieredzē dalās Evita. Viņa nav dzirdējusi, ka šajā valstī vispār eksistētu dzīvnieku patvērsmes. Šeit ir tā, ka tu esi lasījis, piemēram, tā kā Latvijā ir tas SSLV, ja, tai ir tāds sludinājumu portāls, un viņi viņus vienkārši atdod. Ot, nezinu, viņiem ir kaut kādi apstākļi, vai viņiem tur netiek galā vai ko, viņi viņus atdod vai pārdod, bet tā uz ielas vispār nav nē. Kas ietekmē cilvēku attieksmi pret mājdzīvniekiem, kāpēc citās valstīs pret suņiem un kaķiem izturas ar cieņu un pieprasa atbildību no saimniekiem, bet pie mums patvērsmes ir pārpildītas ar pēkšņi nevajadzīgiem kļuvušiem dzīvniekiem? Pagaidām šis jautājums vēl joprojām ir neērts un nav atbildēts. Ines Supedainis, Lācis, 4. studija.